Nav noslēpums, ka sabiedrībā valda neviennozīmīgs uzskats ielas kaķu jautājumā, tomēr Latvijā spēkā ir dzīvnieku aizsardzības likums, kas noteic, ikviena dzīvība ir vērtība un nav pieļaujama cietsirdīga izturēšanās pret dzīvniekiem vai to atstāšana bezpalīdzīgā situācijā. Un nav arī noslēpums, ka palīdzība pamestiem dzīvniekiem liecina par sabiedrības brieduma pakāpi. Kā augstajā ziemā ielu kaķiem palīdz Madonā, turpmākajā sižetā. Spalgais sals un pieputinātās sniega kupenes ir kā apliecinājums nu pat Madonā realizētā ielas kaķu labturības un sakoptības projekta nepieciešamībai. Tā ietvaros tika izgatavotas un uzstādītas trīs kaķu mājiņas barotavas sterilizēto kaķu koloniju vēsturiskajās uzturēšanās vietās. Šis projekts ir izteiktiem ielas bezsaimnieku kaķiem, kas ar cilvēku nekad nav kopā dzīvojuši. Līdz ar to viņus arī tam nevarētu piespiest. Ir mums bijuši mēģinājumi, kad mēģinam pieradināt jau varbūt lielāka vecuma to ielas kaķi. Viņš to nesaprot, viņš nemāka, viņš aizstāvas visiem iespējamiem spēkiem. Taču kā uzsver Laura, pilnīgi bez cilvēku palīdzības šis dzīvnieks nespēja izdzīvot. Tādēļ neraugoties uz sabiedrības dažādu attieksmi pret kleņojošiem dzīvniekiem, meklēt iespēju palīdzēt. Mēs saskatījām un arī likums tomēr to tā ir šobrīd noformulējis, ka ielas kaķītis ir sterilizēts, viņš drīkst uzturēties dzīvojamo māju tuvumā. Sadarbībā Rīgas biedrību Šriganeša tapušas siltinātas mājiņas ar atsevišķu gulēšanas un ēdināšanas zonu, katrai mājiņai piešķirot savu adresi un īpaši izstrādājot kārtības noteikumus. Gan vide ir sakoptāka, gan tiem dzīvniekiem arī ir, kur palikt, viņi ir pabaroti, gan tā ēdināšana ir vienā vietā, nevis kā kādreiz mums nāca arī sūdzības, ka tiek baroti un mests pa logiem ārā zivju galvas un visu viņi tiek baroti dažādās vietās. Šobrīd barošana ir sistematizēta, pienākumi brīvprātīgo starpā sadalīti, taču tas neliedz barošanā iesaistīties arī sabiedrībai. Mums ir tā izveidots, kad ir konkrēts barotājs, kas arī nāk un baro, jo barojam ar sauso pārtiku pārsvarā un tiek arī mainīts ūdens. Nu, it kā jau var nākt un nolikt, bet vislabāk, ka tā būtu tā sausā pārtika, nevis pārtikas atlikumi no sava galda. Līdz ar projektu atrisināt arī problēma, ko saulēk radījušas žurkas, ēži un citi dzīvnieki, izvazājot nekontrolētās vietās atstāto ēdienu. Savukārt šobrīd ziemas mēnešos visaktālākā ir kaķu paglābšanās no sala, jo vēsturiski ierastie daudzdzīvokļu māju pagrabi pēc renovācijām tiek slēgti un kaķiem kļūst nepieejami. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.